Mēs lējām. Nu? Neatceros, kā tas notika. Piegājām un... Ir karburants bakā. Karburants. Īsti nesapratu vispār, ko dara. Bet karburants ir bakā. Bet pārlej pat pāri. Karburants uz... Jā. Ļoti veiksmīgi pabraucām garām krustojumam. Iztadībā, jā. Jā. Bet benzīntāngi tikām. Pastāst vispār kaut ko par šo dienu. Par tieši par šo dienu. Nu, garš tas pārbrauciens uz to kontu mums sanāks diezgan lēni. Kur man ir jābrauc? Tas nekad neiet ādri. Jā, īstenībā tā lielākā bēda ir tas, kur man ir jābrauc. Man liekas, mums tika uzdev šo jautājumu, jā. Nē, nu jā? Nopiet, man tur jābrauc. Tur tev jābrauc. Toči ne? Ne, toči. Viņš ar ādri kaut kur, jā. Viņš tagad tur jābrauc. Tagad viņš atkal kaut ko apjūka. Skaidrs. Braucam. Zagaliņš kaut ko rēķina.